Sveiki! Es esmu Ingūs, Liepājas futbola skolas treneris. Šeit trenējās mana komanda U12 un kopā ar viņiem trenē asistenti Rendijs un Rainers. Liepājas futbola skolā trenējās vairāk nekā 500 bērni un ar viņiem kopā trenē vairāk nekā 20 treneri. Un mums ir vairāk vecumi no U5 un augstāk līdz pat U18. Mūsu jaunieši piedalās vairākos čempionātos, 8-gadīgie un 10-gadīgie piedalās Kurzemes posmos, un 11-gadīgie un 12-gadīgie piedalās Latvijas čempionātos un ir arī, protams, dot iespēju kādu ārzemju turnīru. No 13 gadu un augstāk piedalās mūsu džeki jau lielajā futbolā, kur jau tas līmenis ir sadalīts vairākos posmos elites, attīstības un meistarības. Un katrs vecums un katra komanda piedalās attiecīgajā līmenī. Mums futbola treniņi notiek no 2 līdz 6 reizes nedēļā, attiecīgi katram vecuma posmam. Mūsu mērķis ir jaunajām grupām iemācīt mīlēt futbolu, lai nāktu uz treniņiem. Vecākajām grupām mēs mācām futbola elementus, tehniku, taktiku un tā tālāk. Ikdienā mēs treņos strādājam un attīstām piespēļu tehniku. Strādājam uz 1-1, 2-2, 3-3, kur mēs attīstām vairāk kārt uzbrukumu un kā arī aizsardzību atņem bumbu. Tāds ir mūsu treniņu process. Es futbolu eju jau no 4 gadu vecuma. Man ļoti futbols patīk, jo tur var iemācīties komandas spēli, koordināciju un daudz citas lietas. Futbolā var gūt vārtus un priecāties par tiem un iegūt sev jaunus draugus. Es eju futbolu no 4 gadu vecuma un man patīk futbols, jo tas ir tā kā sporta karalis. Man viņš vairāk patīk no visiem sporta veidiem. Manuprāt, futbols ir numur viens sporta veids, un pie mums var nākt trenēties no 5 gadu vecuma, gan meitenes, gan zēni.